žēlastība jums un miers no Dieva, mūsu Kunga Jēzus Kristus. Sveicu jūs šajā skaistajā svētdienas rītā Cēsu Baptistu draudzes pagalmā. Prieks jūs visus redzēt, prieks visus, kas vēl pievienojas un nāk, un kas vēl atnāks. Arī šajā rītā esam kā katru svētdienu kopā, lai pasludinātu evaņģēliju šajā pilsētā un lai kopīgi kā draudze cits par citu aizlūgtu un ieklausītos, ko mums Dievs ar savu vārdu šodien vēlas teikt. Aicinu jūs pienosimies lūkšanā. Lūksim Dievu. Dabas Tavs, pateicamies par Tavu žālistības rītu, ko Tu mums dāvā. Paldies Tavs, ka šajā rītā varam atvērt savas acis un ievilkt atkal pilnas krūtas ar alpu, varam citu uzlūkot. Un pateicamies Tavs, ka varam redzēt to, kā Tu mūs uzlūko savā mīlestībā. Paldies, ka esam Tavs acu rauks. Paldies, ka esam Tavā acu priekšā un nekas mūsu dzīvēs Tev nepaslīd garām, Tev par to nezinot. Kungs, mēs lūdzam uzrunā mūsu sirdis šodien. Atjauno atspirdzini un maini. Dari tās tīras. Un palīdzi mums pie Tevis turēties aizvien ciešāk. Runā uz savu vārdu, uz saviem bērniem. Kristus vārdā to lūdzam. Āmen. Mēs kopīgi dziedāsim 470. Dziesmu. Kāds esmu, tāds es atnāku. 470. Dziesma. Thank you.
Esam šajā rītā ieklausīsimies Dāvida lūkšanā. Lasīsim no psalmu grāmatas no 17. Psalma, sākot ar 1. Pantu. Pagodinot Dievu vārdu, mēs piecāsimies kājās un ieklausīsimies Dievu vārdā, ko lasām 17. Psalms. Dāvida lūkšana. Akungs! Mana pestīšana, ievēro manu taisnīgo lietu, uzklausi manus skaļos saucienus, uztver manu lūpu bezviltus lūkšanu. No tava vaiga es gaidu spriedumu par sevi, tavas acis redz to, kas ir taisnība. Tu pārbaudi manu sirdi, tu noraugies uz mani arī naktī. Tu iedziļinies manā dvēselē, bet tu neatrodi manī nekā ļauna. Mana mute nav vainīga nekādā pārkāpumā. Cilvēku dzīves burzmā es pēc tavu lūpu vārdiem esmu vairījies no varmāku tekām. Mani soļi ir cieši turējušies pie tavām tekām. Manas kājas savā gājumā nav ļodzījušās. Es tevi piesaucu, jo tu uzklausi mani, ak Dievs. Pievērsi man savu ausi, uzklausi manu runu. Parādi man savu brīnišķo žēlastību. Tu glābējis tiem ļaudīm, kas no saviem pretiniekiem tveras pie tavas labās rokas. Pasargi mani kā savu acu raugu. Tautu starpā pavēnī ļauj man patverties no bezdievīgajiem, kas dara man pāri, no ienaidniekiem, kas kārīgi glūn man virsū. Savu bezjūtīgo sirdi viņi glabā noslēgtu, viņu mute pauš iedomu pilnas runas. Ik uz soļa viņi uzglūn mums, tagad viņi tīko pēc tā, lai nogāstu mūs pie zemes. Viņi līdzinās lauvam, kas kāro laupījumu. Jaunam lauvam, kas glūn no savas slēptuves. Celies, kungs, dodies tam pretim, sagrauj viņu, izglāb manu dvēseli ar savu zobenu no bezdievīgā, no tev pakļautiem ļaudīm, ar savu roku, ak, kungs, no šīs pasaules ļaudīm, kam sava dvaša ir šai dzīvībā, kam vēderu tu pildi ar savu mantu, kam dēlu pa pilnam un kas savu mantu atstāja saviem bērniem, bet es tavu vaigu skatīšu taisnībā un uzmodies pēc sirds patikas raudzīšos tavā attēlā. Amen. Sēdēties, lūdzu. No Dieva vārdu mēs esam aicināti tajā kā spoguli lūkoties un skatīties, un mēs redzam, ka Dāvids pilns pārliecības uz Dievu runā un saka, tu neko ļaunu neatrodi manā sirdī. Un spogļojoties Dievu vārdā, mēs arī esam aicināti visās savās jautājumos, izaicinājumos nākt pie viņa un teikt viņam un uzdot sev jautājumu, vai tiešām es arī tāpat kā Dāvids šajā dzīves posmā, šajā mirklī varu teikt šādus vārdus. Un kur ir tā vieta, kur es meklēju savu patvērumu, savu atspirdzinājumu, atbildes tajos izaicinājumos un grūtībās, kādas man iespējams šajā laikā uzmācas, kur es meklēju savu apmierinājumu, savu iepriecinājumu, savu prieku, kur es to meklēju. Dāvids mūs caur savu vārdu, caur Dievu vārdu, kuru lasām lūkšanā, Dāvids mūs iedrošina teikt Dievam visas savas vajadzības, visas savus grūtumus un arī savus priekus, uzticēt to viņam pilnā pārliecībā, ka Dievs ir nemainīgs. Tas, ko Dieva vārds saka, to viņš arī pilda. Un turpmāk arī šodien domāsim par tiem izaicinājumiem, kādi stāvēja Jēzum priekšā, kad viņš tuvojās savām krusta ciešanām. Bet tagad, lasot tādās pārdomās, mēs arī kopīgi dziedāsim dziesmu 300.
304. dziesma, man Jēzus ir dārgāks. 304. dziesma. Dziesmu izvēli šodien. Mēs turpinām mācīties no Marka evaņģēlija. Bībeles pētīt var dažādi. Bībeles var pētīt tematiski, par kādiem tematiem iet cauri. Paņemt, piemēram, tēmu ciešanas un tad apskatīt cauri visai Bībelei. Ko Bībele saka par ciešanām, vai paņem tev mīlestība, un tad iet cauri, ko tad īsti Bībele saka par mīlestību. Bet mēs šajā brīdī, šajā posmā, kas drīz noslēgsies, mēs esam izvēlējušies paņemt Marka evaņģēliju un saprast, ko Marks mums vēlas pateikt caur
caur piedzīvoto, caur novēroto, caur pierakstīto, un ko Dievs vēlas mums šodien teikt caur savu vārdu. Mēs lasīsim kopā no Marka evaņģēlija, turpināsim lasīt no 14. Nodaļas, sākot ar 43. Pantu. Marka evaņģēlijas 14. Nodaļa, sākot ar 43. Pantu. Un tūdaļ viņam vēl runājot, atnāca Jūda, viens no tiem 12, un līdz ar viņu daudz ļaužu ar zobeniem un nūjām no augstajiem priesteriem un rakstu mācītājiem un vecajiem. Bet tas, kas viņa nodeva, tiem bija devis zīmi, sacīdams, ko es skūpstīšu, tas viņš ir, to gūstat un to novediet drošībā. Un tas nāca un tūdaļ viņam piegājis, saka, rabi, un viņu skūpstīja. Un tie pielika rokas pie viņa un to saņēma, bet viens no tiem, kas pie viņa stāvēja zobēm izvilcis, cirta augstā priestera kalpam un tam nocirta ausi. Un Jēzus griezās pie tiem un sacīja, it kā pret kādu laupītāju jūs ar zobenu un nūjām esat izgājuši mani gūstīt. Ik dienas es pie jums esmu sēdējis templī mācīdams, un jūs mani nesat gūstījuši, bet lai raksta taptu piepildīti. Tad visi viņu atstāja un bēga, un kāds jauneklis viņam sakoja, tas bija apsedzies ar audeklu uz kailām miesām, un tiepēc tā tvarstīja, bet audeklu pamazdams tas no tiem izbēga pliks. Sēdēties, lūdzu. Daudz būs vajadzīgs ticības spēka, lai nestu Kristus vēsti, ka tiem, kas pie viņa kā grēcinieki nāk, tiem piedots un parādi dzēsti. Daudz būs vajadzīgs mīlestības, lai rādītu Jēzus dabu, tam, kas naidā ar ļaunumu nāk vēl atmaksātu ar labu. Daudz būs vajadzīgs uzticības, lai strādātu Kristus darbā. Un dažu dārgu upuri nest, lai zudušo dvēseļu labā. Kur iegūt šo gara spēku, kad nogurums uzmācas, tas jālūdz no Jēzus rokām krusta kalnā uz Golgātas. Emīls Martinsons. Mēs redzam, ka Jēzus svētā gara spēkā pilnībā sevi uzticējis tēva prātam, pilnībā nodevies viņa gribai, turpina, neapstājas un turpina savu ceļu, ceļu uz ciešanām, ceļu uz Golgātas krustu. Jēzum tuvojas nodevējs, Jēzum tuvojas viņa mocītāji, bet tiem pašiem to neaptvarot, ka tie tuvojas Jēzum, Jēzus personā viņiem tuvojas Dieva valstība. Jēzum tuvojas ciešanu stunda. Bet grēciniekam arī šodien savu Dieva vārdu pasludināšanu, arī šodien grēciniekam tuvojas atbrīvošana, izlīgšana ar mūžības Dievu. Cilvēka ciešanas, kurš gan varētu teikt, kad nekad savā dzīvē nav cietis no kaut kā. Bet visbiežāk cilvēka ciešanas ir saistītas ar to, ka cilvēks neseņem to, ko ir vēlējies. Ja nepiepildās cilvēka kādas viņa personīgās ilgas pēc kaut kā, kādas ieceres netiek apmierinātas, viņa vajadzības, viņa iegribētā lieta netiek viņam dota,
Un to vispilgtāk mēs redzam mazu bērnu reakcijā, kad viņam netiek, viņš neseņem to, ko viņš tik ļoti ir gribējis, viņš spēr kājiņu pie zemes un raud, viņš cieš, viņš patiešām cieš. Ik viena cilvēka ciešanas parasti ir saistītas ar to, ka mēs kaut ko sagaidām, ka kāds cits pret mani izturēsies tā vai šā, un es to neseņemu, un tad es ciešu. Jo man šķiet, ka viņam ir ļoti daudz ciešanas. Un es šeit nerunāju par to, ka kāds viņam dara ļaunu, bet par to, ka cilvēks ir vērsts ļoti uz sevi. Un pašā pamatā cilvēka ciešanām ir grēks. Ja pašā pamatā, ja kāds man stāsta par to, kādas ir viņa ciešanas un cik netaisni ir citi, kādi rīkojušies pret to, tad pašā pamatā ir jāatzīst, tur pamatā ir grēks, ir tava paša novēršanās no tēva gribas, no tā ceļa, ko tēvs tev ir paredzējis. Debesu tēvs, es runāju par Dievu. Debesu tēvu gribas. Un tā pamatā, tava ciešana pamatā ir grēks, ir sacelšanās pret tēvu. Došanās pilnīgi pretējā virzienā nekā tas virziens, kuru tev ir paredzējis debesu tēvs. Bērni, godājiet savus vecākus, tēvi, nekaitiniet savus bērnus, vīri, mīliet savas sievas, sievas, cieniet savus vīrus. Un viss par savstarpējām attiecībām, par to, kā izturēties pret priekšniekiem, pret darba kolēģiem, pret visu. Un ja tu tajā visā vēlies doties pretējā virzienā, nekā to Dieva vārds māca, ciešanas ir neizbēgamas. Un šajās ciešanās tu vari vainot, ko vien vēlies. Bet tev jāatzīst patiesību, ka tam pamatā ir tavs grēks, ir nevēlēšanās doties pa to ceļu, ko tēvs tev ir paredzējis. Jēzus sevi visu ir nodevis tēva gribā. Viņš dodās uz kādām citādām ciešanām, nekā parasti mēs esam savās emocijās, savās domās, savā iekšējā pasaulē esam cietuši. Jēzus ir ceļā uz kādām citām ciešanām. Un tie, kas vēlas viņam šīs ciešanas sagādāt, šie Jēzus sagūstītāji, ja viņi pāri darītāji, ir paši nonākuši lielās bailēs. Ne jau skaidras mācības saglabāšana motivē rakstu mācītājus, augstos priestarus, un tādēļ viņi sūta savus padotos sargus, savus kalpus, lai tie sagūstītu Jēzu un apklusinātu viņu. Ne jau mācības tīrība un skaidrība jūs viņiem rūp. Viņiem rūp viņu pašu āda, viņiem rūp viņu pašu labais stāvoklis, tas, ka neviens mums neaiztiek un viņi var dzīvot kā līdz šim. Bet tur, kur ienāk gaisma, tur tumsai ir jāatkāpjās. Un šie rakstu mācītāji tik lielās bailēs, ka viņi sūta bruņotus cilvēkus, lai sagūstītu Jēzu. Šo cilvēku sirdis nemotivē viņu rīcību, nemotivē mīlestība uz savu tautu, mīlestība uz mācības skaidrību, bet viņus motivē bailes. Bruņojušies ar zobeniem, ar lūjām, ar šķēpiem, tie nāk sagūstīt Jēzu. Un Jēzus norāda uz viņu sirds stāvokli. Viņš vēlas, lai šie cilvēki, kuri izpilda pavēles, kuriem ir doti kādi rīkojumi, lai viņi ielūkojās savās sirdīs. Viņš ļoti labi zina, ka šie cilvēki paši nav izvēlējušies, ja paši nav nolēmuši, nu mēs iesim un sagūstīsim, mēs nostāsimies pret Jēzu, bet viņi ir kādā dienestā, kur viņiem ir tiek dotas kādas pavēles un viņiem tās jāpilda. Tas, ko Jēzus vēlas, viņš mudina viņus ielūkoties savās sirdīs. Viņš saka, tad, kad es biju pie jums ik dienas, jūs nenācāt pie manis. Bet tagad jūs it kā pret laupītāju nākat ielūkojieties savās sirdīs. Kāda motivācija, kā dēļ jūs to tagad darāt? Jēzus taču nebija kaut kāds bruņots dumpinieks, kurš apdraudēja pastāvošo iekārtu, un nevēlējās gāst pastāvošās valsts varu ar bruņotu spēku. Viņš nekad
nevienu nekad nepazemoja, viņš nevienu ar vardarbību neuzbruka, neizmantoja savas pārdabiskās spējas, lai kādu pakļautu, kādu pazemotu. Viņš nekad netika lietojis šīs savas pārdabiskās spējas, lai kādu iznīcinātu, bet gluži pretēji savas spējas, savu staigāšanu kopā ar tēvu viņš lietoja tikai, lai atjaunotu, tikai, lai dziedinātu, lai atspirdzinātu, lai pieceltu un atjaunotu. Bet šie vīri, kas viņam tuvojās, ir baiļu pārņemti. Bailes ir sagūstījušas viņu sirdis, un tādēļ tie ir bruņojušies. Bailes, jeb apdraudējumu sajūta cilvēkam liek ietērties tādās kā bruņās un kļūt agresīvam, kļūt dusmīgam, kļūt neiecietīgam pret citiem. Līdzīgi arī cilvēki šodien, kas nepazīst Dieva mīlestību, kas nekad nav piedzīvojuši Jēzus rūpes, viņi cenšas kaut kādā veidā savas esot, dzīvojot savās bailēs, un viņiem jādzīvo savās bailēs tādēļ, ka viņiem ik dienas šķiet, ka viņiem pašiem sevi jāglābi, pašiem sevi jāsargā. Šie cilvēki nekad nav piedzīvojuši Jēzus mīlestību, Dieva mīlestību. Es saku, es jūs sargāju, es jūs glābju. Un šie cilvēki domādami aizvien, ka viņiem pašiem sevi kaut kā jāglābi un sevi jāsargā, izturas arī pret saviem līdzcilvēkiem neiecietīgi, agresīvi. Un tam pamatā ir bailes, ka es tiek apdraudēts, ka man kāds uzbruks, ka mani kāds ievainos. Un tādēļ arī šie vīri bruņoti, jūtas apdraudēti, viņi ir bruņoti un tuvojas Jēzum. Bet Jēzus uzrunā šo viņu sirds stāvokli. Un Jēzus vēlas, lai šie cilvēki kādā brīdī varētu aptvert, kas notiek viņu sirdīs, kādas norisinās viņos, pārbaudi savu sirdi Dieva priekšā, pārbaudi savas rīcības motīvus. Jēzus zināja, ka bruņotie vīri izpilda savu priekšnieku pavēles. Un viņš dod viņiem iespēju kādā, varbūt ne tajā tumsas naktī, šajā ciešanu, Jēzus ciešanu uzsākšanās brīdī, ne tad, bet kaut kādā brīdī, kad viņiem būtu iespēja pārbaudīt savu sirds stāvokli un nožālot savu grēku, atzīt patiesību par to, kas noris viņos, atzīt Jēzu par savu glābēju. Un vēlāk iespējams, kad kāds no šiem vīriem, kas šai naktī bija piedalījušies Jēzus sagūstīšanā, vēlāk iespējams, kāds no šiem vīriem bija klausījies Pēteras prediķi vasaras svētku dienā. Iespējams, ka tieši kādu no šiem vīriem, uz kuriem Jēzus arī tajā naktī runāja un vēlējās, lai tie ielūkojās, patiesi ielūkojās savā sirds stāvoklī, ka caur Pēteras prediķa vārdiem, ka tie spēcīgi ķēra viņu sirdis un tie sacīja uz Pēteri un citiem apustuļiem, brāļi, ko lai mēs darām. Bet Pēteris tiem atbildēja, atgriezieties no grēkiem un liecieties, kristīties ik viens Jēzus Kristus vārdā, lai jūs dabūtu grēku piedošanu un saņemtu svētā gara dāvanu. Pārbaudi savu sirdi Dievu priekšā, kas tur notiek. Un ja tu atzīsti, ka tu neesi sevi nodevis tava gribai, ja tu neesi nodevis viņu sevi Dieva prātam savā dzīvē, nebrīnies, ka tev jāpiedzīvo ciešanas, nebrīnies, ka tev jāpiedzīvo savstarpējas attiecības, kādas tu nevēlies, kur tu netiec cienīts, kur tu nespēj cienīt citus, nestot Dieva priekšā, izsūdzi viņam savu grēku, atmet bailes, bet nāc Dieva priekšā, lai Dievs var darīt tevi brīvu, lai viņš tevi caur Jēzu var atbrīvot, sargāt un glābt.
Jēzus pretinieki baidījās un aizvien baidās. Un Jēzus pretinieki nebija tikai tad, kad mēs lasām Bībelē šo stāstu. Jēzus pretinieki ir aizvien arī šodien. Un iespējams, kad arī draudzēs sēž Jēzus pretinieki, reliģiozi cilvēki, kuri sevi uzskata par tik pareiziem, pareizākiem par pašu Jēzu, kuri nekad patiesībā nav piedzīvojuši Jēzus mīlestību. Un cenšas aizvien sevi gan pasargāt, gan glābt, bet tādējādā veidā izturoties ļauni pret saviem brāļiem un māsām, izturoties necienīgi, izturoties agresīvi. Un cenšas aizvērt Jēzu muti tā kā šie, kas apdraud Jēzu Ģetsemanes dārzā. Un pārsteidzoši, ka viens no šiem uzbrucējiem, ka viens no tiem, kas vēlas Jēzu apklusināt, ir viens no Jēzus 12 mācekļiem. Nav arī nekāds brīnums, kad dažkārt cilvēki draudzē esot sarūktinās par kādām lietām, novēršās no Dieva, un kļūst par Dievu pretiniekiem. Jūda Iskariots ir spilgts piemērs tam, ka tas ir iespējams arī esot draudzē, ir iespējams novērsties no Dieva. Trīs gadus šis cilvēks bija uzticami kalpojis kopā ar Jēzu, bija uzticami kalpojis kopā ar pārējiem apustuļiem, mācījies no Jēzus, vērojis viņu, ir piedalījies brīnumos, dziedināšanās, atbrīvošanās. Un tad kādā brīdī viņš atrodās kādā pilnīgi pretējā nometnes pusē, kur viņš atrod sevi, ja citi viņu ierauga, kad viņš piedalās Jēzus nodevības plāna kalšanā, sastādīšanā un tad Jēzus nodevības plāna īstenošanā. Un briesmīgākais ir tas, kāds teologs teica, kāds ir pats briesmīgākais grēks? Nu, ne lepnība vai kāds cits. Visbriesmīgākais grēks, kuru tu izdari labprātīgi. Kuru tev neviens nespiež darīt, bet kuru tu izdari labprātīgi. Neviens tev ar pistoli pie galvas netur un neliek tev to darīt, bet tu izdari labprātīgi. Nejūtot nekādas sirdsapziņas pārmetumus. Un šis jūda pienāk pie savu skolotāju, pie Jēzus un nodod viņu ar uzticamības zīmi. Bet, kad līgava un līgavainis skūpsta viens otru, kad tie ir salaulāti, tie sveic viens otru ar skūpstu, tas ir uzticamības zīme, mīlestības zīme. Un Jūda savu skolotāju nodod tiešo šo uzticamības zīmi ar skūpstu. Šāda zīme šāda nepārprotama zīme, ko nevarēja sajaukt ne ar ko citu, bija nepieciešama, jo tajā tumsā, esot tumšajā dārzā, bija precīzi jānorāda uz to, kur ir jāsagūsta. Un lai to varētu izdarīt, bija nepieciešams kāds, kurš Jēzu ļoti labi pazina. Neviens cits viņu nevarēja nodot. Viņi nevarēja nodot tas, kurš Jēzu nepazina. Tikai tas, kurš ļoti labi Jēzu pazina, varēja viņu nodot. Es atceros savu obligātā dienesta laiku, kad mēs vismaz 60, ja ne vairāk puiši, jauni puiši, 18-19 gadīgi, dzīvojām veselu gadu kopā. Veselu gadu kopā ar šiem džekiem. Tu naktī jau zini, kurš ir piecēlies. Tu jau siluetu tikai redzot, tu zini, kurš iet vai kurš nāk. Jau pēc gaitas no attāluma tu saproti, kurš tev tuvojās, vai tas ir tavs draugs, vai tev ir jāgaida kādas nepatīkamas sarunas. Vai... Un cilvēki bija ar dažādiem raksturiem. Tajā tumsā skolotāju Jēzu varēja atpazīt tikai tas, kurš ilgu laiku bija pavadījis kopā ar viņu. Un Jūda ir šis viens. Viņš pienāk pie savu skolotāju un norāda, dod zīmi saviem līdzgaitniekiem, uzbrucējiem un skūpsta Jēzu. Šķiet, Jēzus vārdi, ja pat Jēzus klātbūtne, Jūdu nespēja nekādīgi ietekmēt.
Viņa sirds ir tik notrulināta, viņa sirdsapziņa ir tik cieta. To nekas šķiet nespēja vairs aizskart. Nekas nespēja viņam likt saprast, cik nopietnā pārkāpumā viņš ir iesaistīts. Cik nopietnā noziegumā viņš piedalās. Mums ir kāda laika, neviens pat nevarēja iedomāties, ka viens no Jēzus mācekļiem varētu Jēzu nodot. Neviens nevarēja iedomāties, ka šis cienījamais cilvēks, kurš bija kases turētājs, kurš bija mantas, jeb līdzekļu turētājs, ka šis būs arī nodevējs. Neviens nevarēja par to iedomāties. Un kā parasti šādas lietas jau nenotiek uzreiz. Tas nenotiek tā, ka šodien ar mani viss ir kārtībā, bet rītdien jau es esmu pretēji nometnes pusē. Kā parasti tādas lietas notiek pakāpeniski, pašam iespējams nemaz nemanot, jo kaut kāda maza atkāpīte, kaut kāds mazs grēciņš, kaut kāda šķietami nevainīga doma, un maz pa mazam brīdi pa brīdim, līdz tu saproti, kad tu vairs nezini, kas ir tavs kungs, tu vairs nezini, kam tu sako, tu vairs nepazīsti Jēzu, tu nepazīsti vairs viņa mīlestību. Līdz beidzot Jūdam ir vieglāk Jēzu nodot, lai viņa nonāvē, nekā krist viņa priekšā ceļos un teikt, kungs piedod manus grēkus. Un šī traģēdija, tā nav tikai tā laika traģēdija, šī traģēdija arī ir šodienas traģēdija. Ja cilvēks man brīvi stāsta, jā, es esmu bijis draudzē, es esmu aktīvi darbojies, bet zinot un redzot šī brīža dzīvi kā cilvēks, kurš ir sevišķi tas attiecas uz jauniem cilvēkiem, kas atstāja savas kristīgās ģimenes, kad tie aiziet no mājām, viņiem jāsāk pieņemt savus lēmumus, un aizējot projām no savas ticīgās mammas, šis jaunais cilvēks šobrīd jau atrodas pilnīgi citā nometnē. Viņš vairs nesaprot, ka viņš jau Jēzu ir nodevis, un viņam tas nešķiet nemaz tik bīstami. Ir vieglāk aiziet no draudzes, ir vieglāk sadusmoties, ir vieglāk novērsties no Jēzus, nekā lūgt Jēzum piedošanu un cīnīties. Un atkal lūgt piedošanu, cīnīties būt modram, atkal krist, bet tomēr atkal lūgt piedošanu, lūgt grēku piedošanu, izlīgt ar Jēzu, izlīgt ar līdzcilvēkiem. Tā ir cīņa. Šis piemērs ar Jūdu ir ļoti skarbs. Un tas ir skarbs brīdinājums ikvienam, kurš rotaļājas ar mazajiem grēciņiem. Grēks vienmēr, kāds ir teicis, nezinu šo vārdu autoru, bet kāds ir teicis, grēks vienmēr ir dārgāks, nekā tu spēji samaksāt. Un grēks vienmēr tevi aizvedīs tālāk, nekā tu vēlies doties. Un ja tu saproti, kas notiek tavā sirdī, ja tu saproti šīs savas cīņas, tev ir vajadzīgs palīdzība. Tev ir vajadzīga kāda saruna ar kādu uzticamu cilvēku, un vēl vairāk tev ir vajadzīga lūkšana. Tev ir jānāk pie Dieva, pie Jēzus. Nevis jāslēpjās vai jābēg no viņa, bet ir jānāk lūkšanā un jāizstāsta viņam, jālūdz, lai viņš rāda tev atpakaļ ceļu, palīdz tev atgriezties. Vai arī pretējā gadījumā stāsts līdzīgs kā Jūdam, kad izmisums ir tik liels, kad dvēseli ir tā nomākta, kad atpakaļ ceļa vairs nav. Un tad visi viņu atstāja un bēga, mēs lasām 50. pantā. Jūdas rīcība mums atklāja viņa nocietināto sirdi, viņa ļaunumu pārņemto sirdi, bet pārējo mācekļu rīcība, kad viņi bēga, mums atklāja viņu gļēvumu. Viņiem trūks drosmes, viņi nespēja pastāvēt. Šķietami Pēteris imitē drosmi, Pēteris strauji izvalk zobenu cērt augstā priestera kalpam, un varētu šķist, ka tā ir ļoti drosmīga rīcība. Bet tas, ko Jēzus bija pirms tam teicis, lai tie pārdod zobenus, lai tie
lai tie neiegādājas zobenus, bet kādi no mācekļiem Pēteris tai skaitā savās bailēs atkal ir bruņojušies, jo viņi domā, ka zobens jūs pasargās. Un tās ir bailes, kas cilvēkam liek bruņoties ar naidu, ar mēģināt pašam sevi sargāt, saglabāt, un Pēteris ir iegādājies zobenu, kas viņu varēs pasargāt. Viņš neusticas Jēzum, ka viņš viņu sargā. Un ko es domāju, Pēteris cērt ar šo zobenu augstā priestara kalpam, vai viņš mērķēja, lai tam nogrieztu ausi? Nē, Pēteris vienkārši ir neveiklis karavīrs, viņš nav apmācīts karamākslā. Pēteris gribēja noteikti nocirst viņam galvu, bet netrāpīja, un tādēļ nocirta tikai ausi. Jēzus saka, pietiek. Kāpēc saka Pēteris? Tāpēc, ka to mums atkal Jāņa evaņģēlijas, Marka evaņģēlijā, mēs to nelasām, bet cita evaņģēlija. Jāņa evaņģēlijas mums atklāja, ka tas ir Pēteris, kurš ir šis straujais, baiļu pārņemtais, gļāvais, apjukušais, kurš neusticas Jēzum tam, kad viņš kontrolē šo situāciju, bet viņš vēlas pats rīkoties. Tas ir gļāvums. Tāpat kā Jūdas noderība. Arī šis gļāvums ir likuma sakarīgs. Arī šis gļāvums neiestājās vienā mirklī. Šis gļāvums atnāk solīti pa solim, tāpat kā aiziešana projām no Jēzus kā nodevība, solīti pa solītim, tu pat nemani. Jo pirms šiem pārbaudījumiem, vienīgais, kurš šiem pārbaudījumiem gatavojās, ja trenējās, bija Jēzus. Ja mēs vēlamies darīt kādu darbu, kurā ir nepieciešami attīstīt fizisku spēku, kā piemēram, lai kļūtu par karavīru, tev ir pirms tam jāgatavojās, jātrenējās, lai uzturētu sevi pietiekami spēcīgā formā, lai tad, kad tu nonāksi pie šiem pārbaudījumiem, lai tu tos izturētu un tevi pieņemtu, un lai vēlāk tu nebūtu par apgrūtinājumu saviem biedriem, bet lai tu varētu būt par atbalstu pārējiem. Vienīgais, kurš trenējās, kurš gatavojās šim mirklim, ir Jēzus. Ģetsemanes dārzā vienīgais, kurš ir nomodā, kurš ir lūdzis, kurš ir cīnījies, lūkšanas cīņās, ir Jēzus. Pārējie ir izvēlējušies vieglāko ceļu – miegu. Pārējie ir vēlējušies apmierināt savu fizisko ķermeni ar baudu, ar atpūtu, un nav sagatavojušies. Arī Pēteris nav sagatavojies. Viņam šķiet, ka viņš ir iegādājies zobenu, viņš ir gatavs. Viņš nav gatavs pat šo zobenu pareizi pielietot. Arī gļēvums neatnāk tūlīt. Tas ir solītis pie solījuša projām no Jēzus. Jēzus ir vienīgais, kurš šajā mirklī saglabā vīra stāju, nelokāmību un paliek. Jo kā jau pāris svētdienas atpakaļ mēs mācījāmies, Jēzus valda pār sevi. Un viņš valda pār sevi, pakļaujot sevi tēva gribai. Viņš pat paskaidro, kā dēļ tas notiek. Viņš saka, lai raksti taptu piepildīti. Un cilvēks, kurš ir pārliecināts par to, ka Jēzus, ka Dievs ir nemainīgs, kad viņš ir spēcīgs, cilvēks, kurš turas pie šī Dieva ik dienas, lai arī ir kritieni, bet tomēr viņš atzīst savu vainu un nāk pie Jēzus, šāds cilvēks ar savu dzīvi parāda, cik liels, cik skaists ir Dievs, kuram viņš seko. Protams, man jājautā, lai mēs ir kādu Dievu tu rādi, kādam Dievam tu seko. Un tad Jēzus sagūstīšanas aina šajā evaņģēlijā beidzas ar kādu dīvainu notikumu. Kādu šķiet neierastu notikumu, kādēļ gan kaut kas tāds būtu jāpiemin. Jēzum ir sekojis kāds jauns cilvēks. Ietērpies vienkārši kādā apmetnī. Kails zem šī apmetne. Un šis jaunais cilvēks tiek sagūstīts. Bet tam tomēr izdodas izrauties no gūstītāja rokām, apģērbšas apmetnis paliek gūstītāja rokās, un viņš kails aizskrien, projām aizbēg, arī viņš pamat Jēzu. Kails,
aizskrien. Nu, jā. Un Bībeles pētnieki norāda, ka šis jauneklis varētu būt šis pats Marks, jeb Marka evaņģēlija autors. Un šādā veidā Marks, kurš pieraksta šos, kurš ir pierakstījis, tad ir bijis izglītot cilvēks, kurš pierakstīja šos notikumus, viņš atzīst. Arī šī ir tā kā viņa grēksūdze. Viņš atzīst. Arī es bēgu. Arī es atstāju Jēzu. Arī es nebiju sakot, nebiju gatavs sakot savam kungam viņa ciešanās. Arī es esmu nepilnīgs. Arī es esmu grēcinieks. Tā ir Marka grēksūdze, kur viņš atklāti pasaka visiem, kas lasa Marka evaņģēliju. Un tā piepildās arī Amosa, praviešu Amosa vārdi, kas ir rakstīti. Un pat tas, kas ir visdrošsirdīgākais starp drosmīgajiem, bēgs kails stanī dienā no cīņas lauka, tā saka tas kungs. Visi ir atstājuši Jēzu. Neviens nespēja atrasties viņam līdzās, kad Jēzum ir jāuzņemas viņam uzliktais, uzticētais uzdevums, ja kad viņam ir jādodas ciešanās, lai samaksātu ar savu dzīvību, par pasaules grēkiem pie krusta. Neviens to nespēja izdarīt. Neviens to nav spējis izdarīt. Tikai vienīgais ir glābējs. Tikai Jēzus ir glābējs. Viņš vienīgais ir spējīgs uzņemties Dieva tāva dusmas, kuras esam pelnījuši mēs. Viņš vienīgais. Tad paliek šis jautājums mums. Kas notiek tavā sirdī šodien? Vai aizvien tu centies pats sevi sargāt un pats sevi glābt? Vai arī tu ļausi tam, kurš vienīgais ir spējis pastāvēt, saglabāt vīra stāju, nezaudēt savu seju, kurš ir izcietis ciešanas, lai tevi atbrīvotu, lai tevi sargātu ir Dievs, lai tevi glābtu, lai tu viņam uzticēsi sevi. Uz šo jautājumu atbildi tu sarunā ar Dievu, kad būsi vienatnē, kad lasīsi Dievu vārdu un kad lūksi. Ņemsim vērā Marka drosmi atzīt savu grēku, ņemsim vērā arī to, ko viņš parāda par mācekļiem un par jūdu. Neizturēsimies vienprātīgi pret to, ko Dievvārds mums šodien atklāja. Un lai Dievs mums palīdz uzticēties viņam. Amen. Slūksim Dievu un tad dziedāsim kādu dziesmu. Tavas Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu žālistību. Mēs Tev pateicamies, ka caur savu vārdu Tu mūs pamāci, pārmāci, iedrošini, atklāj kādas patiesības par sevi un atklāj mums patiesības par to, kas esam paši Tavā priekšā. Mēs lūdzos par sevi un par saviem brāļiem un māsām. Palīdz, ka mēs piedzīvojuši Tavu mīlestību, no tās neatkāp.